Jā, mums ir kontakti. Jā, mums ir kontakti. Tas ir sarežģīti, jo cilvēki ir apdraudēti. Par šādiem kontaktiem var dabūt bargāku cietumsodu nekā par sērijveida slepkavību. Bet tik un tā cilvēki sazinās, jo lielāko Baltkrievijas sabiedrības daļu neapmierina tas, kas notiek valstī, terors un represijas. Tas Eiropas valstī ir nenormāli. Tātad jūs cenšaties visu laiku uzturēt šo garu, ka pārmaiņas ir vajadzīgas. Protams, nevienu neapmierina tā situācija, kas ir tagad. Pat teiksim tā, elites, kuras Lukašenko uzskata par savu triecienu elektorātu, arī saprot, ka tas viss ir nenormāli. Lukašenko Baltkrievijai nepiedāvā nekādu nākotni. Viņa mērķis ir pēc iespējas ilgāk sēdēt tronī, pat tad, ja tam būs ļoti negatīvi ietekmi uz valsti. Un sekas jau ir. Mēs redzam, kā tas ietekmē ekonomiku, rada vēl lielāku atkarību no Krievijas. Šobrīd var teikt, ka Baltkrievija ir totāli atkarīga no Krievijas. Bez Krievijas jau vairāk neviens ar Baltkrieviju nekomunicē. Un ja Krievijā sāksies kādi pārmaiņu procesi, tas būs laika jautājums. Mēs jau tagad redzam, ka Krievija izturēs maksimums 1,5–2 gadus, ņemot vērā karu, tēriņus tam, tik lielus cilvēku zaudējumus. Krievijā sāksies ļoti negatīvi procesi. Un ko tad? Kāda nākotne būs Baltkrievijai? Mums ir sajūta, ka Lukašenko draudzējies ar Putinu, bet ne līdz galam. Lukašenko nav muļķis. Viņam ir dzīvniecisks instinkts. Viņš redz, ka Putins viņu nicina. Viņš saprot, ka viņam nav nekādas nākotnes, ja Baltkrieviju aprīs Krievija. Tāpēc viņš mēģina spēlēt divas spēles. Varbūt izdosies padraudzēties ar Krieviju, varbūt izdosies atjaunot attiecības ar Eiropu. Domāju, ka viņš ir gatavs tirgoties ar politieslodzītajiem, lai dabūtu kādu indulgenci no civilizētās pasaules. Viņš ir izveidojis vairākus šādus rezerves variantus, ar kuriem viņš var tirgoties, lai sev kaut ko dabūtu. Un viņš negrasās pilnībā pakļauties Putinam. Tas ir skaidri un gaiši redzams. Sakiet, vai jūsu tautās sacelšanās, revolūcija vispār ir iespējama? Bielorusskaja nācija. Zamečatelnaja nācija, evropeiskaja. Baltkrievu nācija ir brīnišķīga, eiropeiska nācija, kas absolūti nav gatava radikālai rīcībai. Baltkrievi 20. Gadā visu gribēja izdarīt skaisti un mierīgi. Cilvēki bielās saposušies ar ziediem rokās, demonstrēja savu miermīlību un to, ka tautas absolūtais vairākums vēlas Lukašenko aiziešanu. Demonstrēja to visu ārkārtīgi mierīgi, taču Lukašenko izmantoja savu spēka monopolu un šos mierīgos protestus vardarbīgi apspieda. Arī šodien tauta nav mainījusi viedokli par Lukašenko. Daļa nācijas ir gatava radikālai rīcībai, bet es uzskatu, ka mēs varam iztikt bez pilsoņkara un izlīdzināt šo plaisu starp sabiedrības daļām, nonākt pie pilsoniskas vienošanās un padzīt Lukašenko un īstenot valstī normālas demokrātiskas reformas. Ukrainā mēs bieži dzirdam, ka Putins izmanto jūsu zemi, lai uzbruktu Ukrainai. Vai Putins var paņemt jūsu cilvēkus, lai karotu Ukrainā? Domāju, ka Putins gribētu, bet Lukašenko saprot, ka tas būtu kraks, jo armija cietīs lielus zaudējumus un galu galā pavērsīsies pret pašu Lukašenko. Tas vairs nebūs viņa spēks. Lukašenko visādi cenšas stāvēt pretī Maskavas spiedienam, sakot, ka mums NATO draud, mums jūs ir jāpiesedz no rietumiem, lai Latvija, Polija vai Lietuva neuzbruktu un tādā garā. Pagaidām Lukašenko izdodas atrunāties un cerams, ka izdosies arī turpmāk, jo ja kara sākumā kaut kā varēja domāt, ka Krievija ātri un skaisti uzvarēs Ukrainu, tad tagad tik vienam cilvēkam ir skaidrs, ka nekas nav izdevies un neizdodas. Ka tas ir karš, kurā Krievija cieš lielus zaudējumus. Un kāpēc Lukašenko pievienoties acīm redzami zaudējošai kompānijai? To viņš saprot nesliktāk kā mēs. Ko Baltkrievi domā par Ukraiņiem? Kas viņiem ir tuvāka dvēselē, Ukraina vai Krievija?
Protams, ka lielākā daļa Baltkrievu ļoti labi domā par ukraiņiem. Morāli viņus atbalsta šajā cīņā. Diezgan daudzi Baltkrievu brīvprātīgie karo Ukrainā. Ļoti daudzi palīdz organizēt humāno palīdzību. Bet, protams, jāņem vērā visi šie brīvie masu informācijas līdzekļi Baltkrievijā ir iznīcināti. Bet oficiālā propaganda publicē tikai prokrieviskas ziņas un, protams, daļa sabiedrības tam tic un pat veido kaut kādus ar Krieviju saistītus plānus. Mēs nezinām precīzu statistiku, bet domājam, ka tie varētu būt kādi 20-30%.